Tātad nodarbība būs sadalīta šodien divās daļās. Pirmajā daļā mēs atkārtosim to, atkārtosim jautājumus par ceļa satiksmes drošību. Izmēģināt sajūtas, kādas pārņem apgāžoties mašīnai un to, kā izskatās pasaule 2 promiļu reibumā. Skrundas vidusskolā ciemojās konkursa gada jaunais autovadītājs instruktoru komanda, lai ar auto apgāšanās stendu un alkohola reibumu brillēm iepazīstinātu jauniešus ar aktualitātēm satiksmes drošības jautājumos. Ar šādām praktiskām nodarbībām tiek apciemotas 30 skolas Latvijā, kuras konkursā uzrādījušas labākos rezultātus. Konkursa gada autovadītājs norisinās katru gadu Latvijā, var pieteikties skolas no visas Latvijas www.gadaautovadītājs.lv. Šogad ir piedalījušies tuvu 2000 skolēniem visā Latvijā. Un praktiskās nodarbības mums ir 30 skolās. Skrundu esam iekļāvuši vienu no tiem, jo jūsu skolā skrundas ir bijis, Eva ir bijis pats labākais rezultāts no visiem, skatoties kopumā. Tā pastīties meitenes tur pie ātnuma poķi, lejā ir pogiņas jānospiedrāt. Oi, tur nebija! Oh! 11. Klases skolniece Eva Baltaviča konkursā izcīnījusi pirmo vietu, uzrādot vislabākos rezultātus no 146 vidējās izglītības mācību iestādēm Latvijā. Arī viņa apguva, kā rīkoties neparedzamā situācijā. Man patika iekāpt mašīnā, jo tas bija interesanti iemācīties, kā pareizi jāpiesprādzējās, kā pareizi jārīkojas tādās situācijās, ja nonākšu. Vai es varu arī citiem pastāstīt, kā tas pareizi ir jādara. Tās ir tādas nopietnas lietas, ko vajadzētu zināt. Un vai tad automašīna vispār tik lēni brauc? 9. Klases skolnieks Kristers Krists Rudzroga, uzvalkot alkohola reibumu brilles, ar stūri rokās mēģināja iziet mācību trasi, lai pārliecinātos par savu veiklību un reakciju. Tas neesot bijis tik viegli, kā no malas licies. Mēs iekāpām tieši mašīnās un gāze riņķī. Man bišķiņ tā jos no pleca noslidē, es jūtu, kad plecu vairs nefiksēja, bet gurnus. Refleks bija uzreiz tāds fiks likt apakaļ plecu, tā kā jost virsū. Un pēc tam arī paskaidroja, kur kājas likt, kad atspradzējies ceļus uz jumta likt un tā, lai tu krītot nesasit galvu. No vienas puses liekas, ka šis ir ļoti dzīvei nozīmīgs, jo ja nu gadījumā kas. Vēl viens jautājums, kur jūs jūtāt, kur jost jūs vairāk spied? Šeit, jā? Tātad tas nozīmē, ka mēs visi varam paņemt ar īkšķiem, iebakstīt sev te, kur ir iegurņu kaulu. 11. Klases skolniece Diana Tīna Strādniece izjutusi bailes, bet klases biedru atbalstīta izmēģināja, cik daudz spēka prasa izkļūšana no automašīnas. Tā dod pieredzi, kā pareizi atsprādzēties, lai nesavainotos, ja notiek kāda avārija un mašīna ir apgāzusies. Es nezināju, kā atsprādzēties, lai nesavainotos, un to es apgūvu. Šādi te, labi, tā nav tā vēlamākā situācija reālajā dzīvē, bet, ja gadījumā tādā nokļūst, tad lai apmēram ir skaidrs, kā rīkoties. Skolas klašu kopumā ir visu laiku sadalīt kaut kādi konkursi, jau sākot no 3. Klases. Un šis ir tas 3. ja pēdējais posms, kurā piedalās vidusskolas klases. Konkurs palīdz gūt skatījumu un papildināt autovadītāju teorētiskajā apmācībā gūtās zināšanas, iemācot to, ka kļūstot par satiksmes dalībniekiem jāzina gan ceļu satiksmes noteikumi, gan jāprot par savu rīcību uzņemties atbildība. Ja mēs pastāmies pēc statistikas, kad vidēji 10 autovadītājiem dienā tiek noķemts autovadītāja apliecības un 7 no tiem ir tieši par alkohola lietošanu, tad lieta ir tāda, vēl jau jautājums, cik ir tādi, kuri izšmauc tajā brīdī. Un šeit ir pats galvenais, kas ir jāiegulmē skolēniem, kad mūsu mērķis ir tāds, lai viņi saprastu, kad viena šāda darbība var būt ļoti liela problēma nākotnē. Ja viņi to sapratīs, tad tas ir apsveicami un ideāli. Un tāds ar praksi mēģināt to izspēlēt, lai viņiem ir pilnīga skaidrība par to, kas un kā var būt. Konkursu vidusskolēniem organizē ceļu satiksmes drošības direkcija un OKTA. Tas tiek finansēts no sauzemes transporta līdzekļu īpašnieku civiltiesiskās atbildības obligātās apdrošināšanas prēmijām. Anna Kožarenoka, Matīs Lejs, Skrundas televīzija.